plāno plašu mērogu uzbrukumus Eiropā. Ko valdība dara, lai mūs aizsargātu, vai tiešām redzot šo ārprātu, kas notiek pasaulē, mums jātiek bēgļu uzņemšanu šādos apmēros? Nu, plašs jautājums. Es jau esmu teicis, es pirmais to pateicu, ka bēgļu problēma, jeb migrantu problēma, es tā pareizāk viņu būtu savu, viņa ir pirmkārt jau ļoti veca, tūkstošiem gadu veca. Tu izsauc konkrēti cēloņi, un šajā gadījumā tos izsaukuši ir Eiropas OECD valstu, nepārdomātā ārpolitika un daudzu valstu okupācija un situācijas radīšana, kad tur notiek pilsoņu karš. Un tā rezultātā dzīves apstākļi cilvēki kļūst nepanesami, un viņi brauc tur, kur ir miers un kur ir pārticība. Nu tā bija un tā vienmēr būs. Un kad ir kādam vēlēšanās nokļūt no punkta A uz punkta B, tas veidojas jau pa biznesu. Nu lūk, un to apturēt tā vienkārši nav iespējams. Mēs redzam, ka Eiropa jau vairāk kā gadu ar to jautājumu. Nu, viņa saskaras daudz, daudz ilgāk, bet tomēr tādā apjomā kādu pusotra gada. Eiropa līdz šim nav bijis spējīgi izstrādāt kopēju politiku, kā tikai to tas ļoti vajājas Eiropas komisijas vadītājs Junkers, kā tikai tur kaut kādas kvotas sadalīti, kā ar to būtu atrisināts jautājums. Nekas tam līdzīgs nebūs. Bēgļu straumes turpināsiet, tagad ziema mazāk, pēc tam vasarā turpināsies. Tā pati OECD dalībniece, kuras organizācijā mēs gribam kļūt Grieķija, ir galvenā tranzīta valsts un uzņēmēja valsts šim te bēgļu plūsmai kā biznesa. Tā ir biznesa, jūs saprat, tas ir biznesa un vēlreiz biznesa. Protams, tam ir cēloņi, bet pēc tam tas ir biznesa. Nu, lūk, un atliek tikai pajautāt tā, kāpēc Grieķija līdz šim brīdim nav izslēgta no Schengenas zonas, ja, un nav veikti citi pasākumi. Un tad jautājums būs, ko tā tie... Nu, labi, Junkers nesaprot, bet nu, ne jau visi tur tādi pajoliņi, gan jau tur kāds arī saprātīgs cilvēks ir. Tikai tur ir daudz jautājumu un gana maz atbildes. Un es jau vienmēr esmu teicis, ka mums jāturās pēc iespējas tālāk. Atceroties, ārlietu ministrs Latvijas Rinkevičs ar putām uz lūpām un vienotības tur vadošie politiķi, tā skaitā Eiropas parlamenta deputāti un arī Latvijas politiķi ar putām lūpām teica, ka mums jābūt solidāriem. Nu jau viņi runā savādāk. Pēc terora aktiem un visa. Nu, bet zināt, gudri ģenerāļi nevis pēc kaujas, bet tie, kas pirms kaujas kaut ko pareizi vērtē situācijā. Jā, bet nu labāk vēl nekad. Teica Ezis, nokāpdams no zābakbistes, un pasakot, ka esmu kļūdījies.